Par Eiropas Savienību bieži vien saka, ka tie tur Briselē pieņem dažādus lēmumus. Bet cik lielā mērā Latvija ir šeit klātesoša? Man šķiet, ka dalījums mēs un viņi, mēs un Brisele, ir raksturīgs ne tikai Latvijai. Sabiedrība līdzīgi jūtas arī citās dalībvalstīs. Un tam ir pamats, Briseles lēmumu pieņemšana ir ļoti sarežģīta. Kas palīdz ir, ja valstī ir skaidra attīstības stratēģija, ja ne valstī vismaz nozarē ir skaidra attīstības stratēģija. Pretējā gadījumā mēs riskējam ar to, ka mūsu nostājas ir reaģējušas uz to, kas tiek uzlikts uz galda, un ka mēs spējam vien pateikt patīk, nepatīk. 20 gadus Latvija ir bijusi daļa no Eiropas Savienības. Kas, jūsuprāt, ir bijusi mūsu lielākā veiksme, droši vien par to ir vieglāk runāt, bet kas ir arī bijusi mūsu lielākā kļūda šajos 20 gados? Par lielāko veiksmi runājot, es nenosauktu vienu gadījumu vai lēmumu, es varētu runāt par vairākiem. Nu, pirmkārt, tas, ka mēs pieņēmām stratēģiski absolūti pareizu lēmumu būt Eiropas Savienības kodolā, proti pievienoties visiem formātiem, kas eksistē, un arī aktīvi līdzdarboties. Mums ir fantastiski un spējīgi cilvēki. Latvijas komisāri vienmēr ir bijuši ietekmīgos vai arī finansiāli ietekmīgos amatos. Mums ir augsta līmeņa Latvijas pārstāvji Eiropas institūcijās, Eiropas institūcija amatos. Ja mēs skatāmies uz konkrētākām lietām, tad sarunās par pēdējo Eiropas Savienības budžetu mums izdevās panākt to, ka Latvijai no Eiropas Savienības fondiem tiek piešķirt 10 miljardi eiro. Un pēdējais, un manuprāt pats lielākais, ir tas, ka šobrīd Latvijai ir lielāks svars kā jelkad kontekstā ar Krievijas karu Ukrainā. Mēs esam viena no tām dalībvalstīm, kurā ieklausās. Mēs tiešām darām visu, lai panāktu to, ka Ukraina nemainīgi un visu laiku ir Eiropas Savienības darba kārtības augšā. Tad nu šajā sanāksmē, 22. gada 24. februārī, mums gāja ļoti smagi, kā Latvijai un kā Baltijai. Diskusijas starplaikā pie manis pienāca vienas ietekmīgas valsts diplomāts un teica, es nesaprotu, kāpēc tu tā cīnies, jo pēc pāris dienām Kijova būs kritusi, un tad mēs domāsim, ko darīt tālāk. Tas bija ārkārtīgi grūts brīdis mums visiem, man arī, un es teicu, es tam neticu. Es zinu kaut ko par ukraiņu mentalitāti. Tā nebūs. Paldies par sarunu. Paldies.